Re, viss ēters ir te! Saima šodien pulcēsies uz ārkārtējo sēdi. Nav daudz jautājumu, bet būtiskas tei. Jā, kas ir tie būtiskākie jautājumi? Pat noteikti Madara līdzīgi zinās vairāk. Labrīt, Madara! Labrīt! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Vēlreiz, jā, te jau mēnesis to daļu būs apkārt, kopš 14. Saeima sanāca uz pirmo sēdi un var teikt, ka tās darbs sāksies tikai šodien, kad deputāti lems par komisiju veidošanu un uz sarunu esmu aicinājis Saeimas sekretāru biedri, progresīvo deputātu Antoniņu Janaševu. Labrīt. Labrīt. Un kā tad ir šie galvenie principi komisiju veidošanā, par kuriem jūs šodien lemsiet? Nu, te ir proporcionalitāte, tā kā sadalās deputāti pa visām komisijām, lai no katras frakcijas attiecīgi gan tādas likumdošanas komisijas, skaitās tradicionāli lielas, tā teikt, un nosacīt mazas nelikumdošanas komisijas, lai arī visas frakcijas ir pārstāvētas. Līdz ar to tā, lai proporcionāli sadalās un katrs nu, sanāk var strādāt tikai vienā likumdošanas komisijā un vienā nelikumdošanas komisijā. Ir izskanējuši arī pārmetumi, ka Saeima pārāk vēl veido šīs Saeimas komisijas, līdz šim ir bijuši tikai divas. Pagaidām viena, rītdien būs otra svinīgā sēde, un darbs tā vēl īsti parlamentā nav sācies. Jā, šī ir gan tāda situācija izveidojusies, manuprāt, nepieņēmām, ka Saeima tik ilgi dēļ tā, ka kavējās tā teikt, valdības sarunas, valdības veidošana, arī Saeima nevarēja sākt strādāt, kaut gan īstenībā varēja jau sākt. Tāpēc mēs esam ļoti priecīgi, ka mēs ar prezidiju kolēģiem beidzot varam to tā kā darbu iekustināt un šodien jau vienoties par principiem un jau nākam nedēļ sākt veidot komisijas un sastāvjām. Vai progresīvie pretendē vadīt kādu Saeimas komisiju? Ir vēlmes, jā. Kādas tās ir? Nu, redzēsim, kā mēs sākumā vienosimies par šo sadalījumu, un tad jau cerams, kad sastāvs būs apstiprināts, tad jau komisija starpā, kā jūs zināt, var vienoties pa vadību un skatāmies. Ir izskanējis, ka Andris Sprūts varētu vadīt Eiropas lietu komisiju? Andris Sprūts strādās Eiropas lietu, nu vismaz mēs viņu virzīsim uz Eiropas lietu komisiju un cerēsim uz arī kolēģu atbalstu, pārējo frakciju atbalstu. Nu, tā teikt, ka vienmēr, kamēr balsojums nav noticis, tikmēr nevar pateikt pārliecinoši. Jā. Kā vērtēt valdības jaunās veidošanas procesu? Nu, jāsaka godīgi, kā tā teikt, no malas jau novērojot, no tāda attāluma, nu, jau liekas nedaudz jocīgi. Visu šo skatīties, piemēram, tādas lietas kā budžeta, izrādās, ka nezin, kur atrast kolēģi no citām partijām, kur atrast budžeta projektu. Kaut gan mans kolēģis Andris Vaivs jau ir atradis, tā teikt, oktobrī jau Finanšu ministrijas mājaslapā. Un daudz jautājumu, nu, tā kā no attāluma arī skatoties, pat nu, izskatās, ka tas galds, tā teikt, nestāv ne horizontāli, ne diagonāli, vispār nestāv, jā. Vai nenožēlojot, jums tomēr tika izteikt savu piedāvājumu jūsu partijai pieņemt vienu ministra amatu un iesaistīties valdības veidošanā? Nu, ziniet, protams, nenožēlojam par to mūsu lēmumu, bet vispār skatoties šobrīd uz to procesu, mēs apzināmies, ka mēs arī pirms vēlēšanās un arī šobrīd mēs sludinām, ka sociālas lietas, sociālas drošība ir mūsu jautājumu. Un šobrīd skatīties, kā visi mēģina atkratīties no tām ministrijām, kas nevēlamas, nepatīkamas. Nu, mums, protams, raisa pārdomas. Ja mēs būtu piedalījušies pilnvērtīgā koalīcijas veidošanas procesā kā pilnvērtīgs partneris, nu, mums nebūtu tāda problēma, ka mēs nevarētu kādu ministriju, piemēram, paņemt, dēļ tā, ka mums vai nu nav ministra vai negribās ar tām grūtiem jautājumiem. Īstenībā šie grūtie jautājumi kā veselības aprūpe, piemēram, šobrīd ir viens no svarīgajiem, jā. Jūs esat izvēlējuši spēlēt opozīcijā. Kāda jūs varētu būt kā opozīcijas partija? Nu, mēs ļoti ceram būt ne tikai konstruktīva, bet arī